Re! Viss ēters ir te! 1895. Gadā baltvācu dzejnieks Viktors fon Andrejanovs vācu laikrakstā Berliner Tageblatt nosauc ģeniālāko latviešu literātu pāri Aspaziju un Rudolfu Blaumani. Un patiešām viņi bija cieši saistīti 12 gadus. Par šīm attiecībām tagad stāsta izstāde Aspazijas mājā Jūrmalā. Tas nosaukums – Ģēnijs un marcipāņu čūska. Šeit ir viena vēstule, kuru mēs varam varbūt arī salasīt, varbūt nesalasīt, kā Blaumanis uzrunā Aspāziju, un tur viņš raksta tā – augsti cienītā marķīze, mazā marcipāņu čūska. Marcipāņu čūska jau parādās, kaut kad viņu saskarsmē šis vārds arī agrāk, bet šeit ir, kā mēs vienmēr mēdzam teikt, jā, melns uz balta pierādījums, ka viņš tiešām Aspāziju tā ir sauc. Nelielajā izstādes telpā īpaša vieta atvēlēta rakstām galdam, rakstīšanas piedarumiem un iespied burtiem. Tādā veidā izceļot abu darbību laikrakstā Dienas lapa. Viņi viens otru apbrīno, papildina, kritizē, mēģina pārspēt un polemizē par dzejnieka misiju. Diemžēl nav saglabājusies neviena fotogrāfija ar Blaumani un Aspaziju kopā. Viņi abi ir gandrīz vienaudži, abi dzīvoja vienā laikā, abi strādāja vienā redakcijā, vienā telpā, vadīja vienu nodaļu Dienas lapā, kuras mērķis bija apgaismot un dot patiesību latviešu tautai, bet mēs šos cilvēkus nesaistam kopā. Bet re, Vācijā tiek uzrakstīts, ka tie ir mūsu ģēniji un ne tikai mūsu ģēniji, ģeniāls pāris. Izstādes pamatā ir šī ģeniālā pāra saraksta, kā arī laiku biedru vēstules, piemēram, Raiņa, kurā tiek pieminēts Blaumans. Un vēl te ir atmiņas un citi rakstīti vārdi. Arī izstādes mākslinieca uzsver, ka ekspozīcija pirmkārt ir par vārdu. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds arī radīja šos divus daļrakstniekus. Un arī viņu vārds radīja tālāk jau šo izstādi un šo skaistumu, kuru mēs varam baudīt gan dzejā, gan daļu literatūrā, gan arī šajā mākslinieciskajā noformējumā. Izstāde ir veltīta Rudolfa Blaumaņa 160. Jubilējai, kas aprit šī gada janvārī. Tajā izmantoti materiāli no Aspazijas mājas, rakstniecības un mūzikas muzeja, modes muzeja un citām kolekcijām. Jānis Lācis un Dainis Lācis, Latvijas televīzija.